sveicināti Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā, vienā no senākajiem Eiropas muzejiem, kurš šogad jau svin 242 gadus. Muzejs tā ir vecu mantu glabāto, kurā glabājas vairāk kā pusmiljons senu priekšmetu. Un šeit šie priekšmeti stāst par visu Rīgas un Latvijas kuģniecības vēsturi no pašiem senākajiem laikiem līdz mūsu dienām. Oktobrī Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā īpaši tiek gaidīti bērni un skolēni uz ekspozīciju Mazie rīdzinieki, kā arī uz dažādām aktivitātēm un radošajām darbnīcām. Arī Latvijas fotogrāfijas muzejs aicina uz interesantām ekspozīcijām.